Mēs sākam pēc 20 sekundēm. Mēdīju pārstāvji, presses konferences dalībnieki, skatītāji. Esam jūs aicinājuši uz tikšanos, lai pastāstītu plašāk par epidemioloģisko situāciju. Ziņojām, ka Latvijā ir apstiprināts pirmais vērtiķu baku gadījums. Tādēļ šodien vēlamies jums plašāk pastāstīt par epidemioloģisko situāciju gan Latvijā, gan starptautiski. Par laboratoriju iespēju atklāt inficēšanos ar vērtiķu bakām šeit uz vietas Latvijā, par profilakses pasākumiem, kas būtu jāievēro. Plašāk par to jums pastāstīs eksperti, slimību profilakses un kontrolas centra infekcijas slimību riska analīzes un profilakses departamenta direktors Jurijs Perevoščikovs, Nacionālās mikrobioloģijas referents laboratorijas vadītājs Sergejs Ņikišins, Rīgas Stradiņu universitātes profesore, infektoloģijas galvenā speciāliste Rīgas Austrumu klīniskajā universitātes slimnīcā Ludmila Vīksne un Veselības ministrijas sabiedrības veselības departamenta direktors pienākumu izpildītāja Jana Feldmane. Un sākumā lūdzu vārds Jurijam Perevoščikovam. Labdien! Paldies par piedalīšanos šajā preses konferencē. Patiešām šodien mēs epidemiologi slimību profilakses un kontrolas centrs strādājam ar pirmo apstiprināto pērtiķu baku gadījumu. Veicam epidemiologisku izmeklēšanu. Tas ir cilvēks, kurš ir vecumā zem 50 gadiem. Slimības norise ir viegla. Viņš atrodas ārstu uzraudzībā. Un mēs veicam aptuju un mēs arī identificējam kontaktpersonas, cilvēkus, kuri bija kontakti ar šo pacientu un ar mērķi novērst tālāku slimības infekcijas transmisiju pārnešanu uz citiem cilvēkiem. Vīrus parādījies Eiropas Savienība maija sākumā. Pirmais gadījums bija saistīts ar ceļojumu uz Nigēriju. Un vēlāk parādījies arī citi gadījumi, kuri nebija saistīti ar to, ar endemisku vai valstu apmeklējumu, kur vīrus parasti met būt, cirkulēja starp grauziem, starp savvaļas dzīvniekiem. Un tie jaunie gadījumi, kas ir paziņoti uz dotu brīdi, pārsniedz pasaulē vairāk nekā 500 gadījumus, no tiem vairāk nekā 300 gadījumi reģistrēti un paziņoti no Eiropas Savienības valstīm. Informācija turpinā dalīt valstis, turpinā dalīties ar šo informāciju, un mēs varam uz dotu brīdi apgalvot, ka šis pirmais gadījums, kas ir reģistrēts dotajā brīdī, nav saistīts ar inficēšanas pie mums Latvijā. Viņš ir inficēšanas notikusi ārzemēs. Un tālākā rīcība, protams, ir standarta. Mūsu mērķis dotajā brīdi arī Latvija un arī citas valstis apturēt slimību, maksimāli ātri identificēt katru gadījumu, sadarbībā ar ārstiem, ar laboratoriju, veikt diagnostiku un veikt parastas epidemiologiskas pasākumus, kas attiecas uz pacienta izolāciju vai pārtrauktu kontaktus ar citiem cilvēkiem, kamēr pacients ir infekcijos. Un arī kontaktpersonam galvenais būt informētam, galvenais ievērot piesardzību, tāda ziņa, ka katru dienu kontaktpersonai vajadzētu divas reizes mērīt ķermeņa temperatūru un novērot savu veselības stāvokli, ja ir slimības simptomi parādās, nekavējoties sazināties ar ģimenes ārstu, bet mājas karantīnā, kura bija iepriekš labi zināmā pēc COVID gadījumiem, šoreiz pērtiķu baku gadījuma nav paredzēta, tāpēc, ka infekcija izplatās ļoti lēni un nesevišķi infekcioze. Tur ir nepieciešams ļoti tūs, cieši kontakts ar citu cilvēku, vai kontaktējoties ar inficētu cilvēku ādu vai pietiekami ilgu laiku būt klāt, runāt ar šo cilvēku, seja pret seju. Tāpēc izplatīšanās ļoti, ļoti vīrusam šajā gadījumā būtu problemātiska, un līdz ar to tie pasākumi, kas attiecas uz kontaktpersonām, nav tik stingras, bet novērot veselību ir
ļoti svarīgi, un arī ir atsevišķi citi ieteikumi, kurus mēs sniedzam ar šādiem kontaktpersonam, ir ieteikumi, ko mēs sniedzam inficētam cilvēkam, un šie pasakumi ir pietiekami droši, lai ierobežotu konkrētajos gadījumos infekciju tālāko izplatīšanos. Paldies! Paldies par mūsu laboratoriju iespējām slimību atklāt. Lūdzu Nacionālās mikrobioloģijas referents laboratorijas vadītājiem Sergijam Nikišinam. Jā, labdien, cienījami skatītāji. Man tiešām liels prieks, ka Latvija diezgan operatīvi spējam norēģēt un arī kā pirmie Baltijas valstīs noteikt šo bīstamo pērtiķu bakas vīrusu. Un mēs zinām, ka šīs pērtiķa bakas vīrus piedara pie trešās riska grupas patogēniem, un testēšanu ir jāveic īpašos apstākļos, BSL-3 laboratorijas apstākļos, ko mēs arī nodrošinām šeit pie mums Nacionālajā referents laboratorijā. Kā arī paraugu noņem, ievērojot īpašu piesardzību, jo paraugs ir no ādas bojājumiem, kas satura to dzīvo vīrusu, un tas ir šķidums no pusnešiem un pustulām, kā arī var lietot to sausas ādas nokasījumu. Ļoti svarīgi, ka paraugus noņem un ātri piegādā uz referents laboratoriju, un referents laboratorijā veicam gan ortopoks vīrusu DNS noteikšanu ar polimerās ķēdes reakciju, un šo infekciju apstiprinām ar diviem testiem, gan arī paralēli nekavējot laiku veicam diferenciālu diagnostisko testēšanu, izmeklēt paraugus uz citiem patogēniem, kas varētu arī noritēt ar, tās infekcijas var noritēt ar izsitumiem, piemēram, enterovīrusi, herpes vīrusi, veibakas, lai izslēgtu arī nu, tas blakus diagnozes. Laboratorijā mēs izmantojam pārbaudītas Vācija un ASV ražotas test sistēmas, kā arī pašlaik jau pasūtījam speciālus reaģentus, lai būtu spējīgi veikt pilna genoma noteikšanu, lai saprastu, no kuriem tad arī salīdzināt mūsu izdalīto vīrusu ar citu valsts, Eiropas valsts, tātad tiem pērtiķu bakas vīrusiem. Paldies! Paldies! Lūdzu vārds profesorei Ludmilai Vīsnē. Paldies! Es gribu uzsvērt klīnisko simptomu vidū, izņemot to, ko mēs daudz esam runājuši un kas ir diezgan raksturīgi, akūtām infekcijas slimībām straujuši sākums, temperatūra līdz 38-39 grādiem, stipras galvas sāpes, muskuļu sāpes, apmēram trešajā saslimšanas dienā parādās arī izsitumi, un dakteris Kīšeņs jau ļoti labi vērsa mūsu uzmanību izsitumu svarīgumam, un arī parādās un ir vērojami limfātiskie mezgli. To palielināšanās. Un es ar to gribu teikt, ka tas ir simptoms, kas zināmā mērā varētu ātrāk vedināt jebkuru ārstu un arī pašu pacientu reizēm uz domu par to, ka šī infekcija, kas pacientam konkrētam ir, varētu būt šīs te bakas un varētu izmeklēties šajā virzienā. Bet es gribu pievērst uzmanību arī tam, ka veibaka izplatība šobrīd sakarā ar to, ka bērni beidz skolas, bērnu dārus un tam līdzīgi arī ir iespējama, un ir arī dažas citas infekcijas ar dažādiem izsitumiem iespējamas, bet mans ieteikums būtu jebkurā gadījumā tomēr kontaktēt ar ārstu, kas var šo jautājumu izšķirt, un droši vien, ka lielākajā daļā gadījuma tiek sveikt arī izmeklējumi. Vēl es gribēju mazliet papildināt, mums jau tagad ir ļoti labas iemaņas visiem cilvēkiem, kā izsargāties no SARS-CoV-2 infekcijas. Tad šajā gadījumā, neskatoties uz to, ka Pasaules veselības organizācija vēl tā droši nesaka, bet tomēr vērš mūsu uzmanību uz dažādām riska grupām,
es gribētu ieteikt arī atcerēties to ieteikumu, kur mēs plaši izmantojam HIV un citu seksuālu transmisīvo slimību gadījumā no epidemioloģiskās izplatības viedokļa, ievērot līdztekus attālumam, ciešiem kontaktiem un tā tālāk arī droši seks apstākļus. Tas ievērojami mazinātu iespēju jebkurā gadījumā no šīs te infekcijas izplatības. Un ja drīkst vēl ārstiem varbūt, jā, šīs te pērtiķu bankas par izsitumiem runājot, izsitumi mēdz būt arī uz plaukstām un pēdām. Tā nav bieži parādība infekcija slimību kontekstā, un tāpēc tas ir tāds simptoms, kuram vērts ir pievērst īpašu uzmanību, tas arī ātrāk varētu vedināt uz pareizu diagnozi. Un tas, ko mēs zinām no vēstures, šī slimības, tomēr, lielākajā daļā ir pašlimitējošas. Inficējās simptomi nu, lielāk vai mazāk vai nemaz, un pacients pats arī atveseļojās. Tā, manuprāt, arī ir diezgan laba ziņa. Bet, protams, svarīgi ir zināt, cik tad mums ir saslimušo un kā viņi jūtās. Paldies! Paldies! Un nobeigumā lūdzu vārds Janai Feldmanai no Sabiedrības veselības departamenta. Jā, labdien! Jā, es mazliet pastāstīšu par to, kā tad mēs gatavojamies šeit pērtiķu baku iespējām saslimšanas gadījumiem. Un tātad pirmais šā te gadījums, te informācija tika saņemta šī gada maijā. Un tātad šobrīd šis gadījums ir reģistrēts Latvijā. Un pats galvenais tātad atbilstoši gan Pasaules veselības organizācijas, gan Eiropas slimību kontroles centra rekomendācijām ir ārstiem pievērst uzmanību, būt gataviem diagnosticēt šādu gadījumu, izolēt inficēto cilvēku un noteikt un informēt kontaktpersonas. Un arī, kā mēs redzam atbilstošim pirmajam Latvijā atklātajam gadījumam, tad arī šīs te procedūras visiem dienestiem speciālistiem ir skaidrs un tas arī strādā, jo nu, tas, ka šis gadījums ir pietiekami operatīvi un kvalitatīvi atklāts, cilvēks saņems nepieciešamo palīdzību un arī slimību profilaks kontrols centrs operatīvi strādā apzinot kontaktpersonas parāda to, ka nu, šie te šobrīd izstrādātās procedūras ir atbilstošas un tās arī strādā, bet protams, ka mēs arī nepārtraukti sekojam informācijai, ko sniedz Eiropas slimību kontrols centrs un Pasaules veselības organizācija būtiski katru dienu. Mums speciālisti arī piedalās šajās operatīvajās šo starptautisko veselības organizācijas sanāksmēs un atbilstoši kādām jaunākajām rekomendācijām arī precizējam mūsu informāciju un arī algoritmus. Un tāpat arī ļoti svarīgi ir sabiedrības, arī riska grupu informēšana, arī speciālistu informēšana, kur arī aktīvas slimību profilaks kontrols centrs jau ļoti savlaicīgi jau ir informējuši ārstniecības personas un arī informācija ir pieejama sabiedrībai un arī atbilstoši saņemtajām jaunākajām, aktuālākajām rekomendācijām arī šita visa informācija gan sabiedrībai, gan arī speciālistiem tiek aktualizēta. Kā, nu, paldies, un tad, ja ir kādi jautājumi, tad atbildēšu jautājumu. Jā, tagad mēdīju pārstāvjiem būs iespējams uzdot jautājumus, lai pieteiktos jautājumu uzdošanai lūgums ir pacelt virtuālās rokas. Vienā reizē lūgums uzdot vienu jautājumu un precizējot arī, kuram no mūsu ekspertiem jautājums tiek uzdots. Un tā, pirmajā iespēja uzdot jautājumu Katrīnai Karzubovai, TV3. Sveicināti, mans jautājums būs profesorai Vīksnei. Lūkšu nedaudz vairāk varbūt pakomentēt to pašu slimības gaitu. Kā tad cilvēki parasti pārslimo šo saslimšanu un vai tā var būt bīstama un vai tai var būt arī kaut kādas sakas ilgtermiņā, ja tomēr, un varbūt kā arī jāatveseļojas, vai tie ir kādi medikamenti, kas jālieto vai
vai vienkārši jāgaida, kad pāriet šī izsitme. Paldies. Jā, paldies par jautājumu. Pats galvenais ir tas, ka mums pašiem Latvijā un patiesībā Eiropā un arī Ziemeļamerikā tāda ļoti liela pieredze ar šo slimību. Nav, man liekas, no ārpus Āfrikas valstīm lielākā pieredze ir Amerikas Savienotajās valstīs, kur gadsimta sākumā bija epizode ar 70 saslimušajiem. Tātad mēs lielāko daļu no literatūras savotiem iegūstam informāciju. Šī ir akūta infekcijas slimība, sākas tātad akūta ar tiem simptomiem, kurus es pieminēju, un vairumā gadījumu arī beidzas, cik es zinu no literatūras datiem, bez kādām nopietnām seku parādībām. Līdz šim nekas par to nav bijis raksts. Kas attiec uz kliniskām norisēm, tad pacientam, ja ir kliniskā simptomātika, tas var būt pietiekami grūti un nepatīkami, ņemot vērā sāpes, galvas sāpes un muskuļu sāpes, par kurām raksta patiesībā visi speciālisti, kuriem ir bijusi saskarsme. Un tas ir zināmā mērā arī līdzīgi kā gripas gadījumā. Tie būtu tie simptomi, ieskaitot temperatūru un tam līdzīgi, kas liktu šim pacientam palikt mājās. Jo vienmēr, kad pacientam ir minētā simptomātika, ir jāpaliek gultā, ir jābūt bez fiziskas slodzes un pats par sevi, ka nedrīkstētu no epidviedokļa iet darbā vai kaut ko tā darīt, lai inficētu pārējos. Un šajā pat posmā pacientam ir jāsako savai veselībai tajā izpratnē, ka vai šie simptomi, piemēram, pēc 5 dienu tādas konstatēšanas paliek sliktāk pacientam vai paliek labāk. Ja pacientam paliek sliktāk, mans priekšlikums būtu bez šaubām stacionēt, lai mēs varam katram gadījumam vērot situāciju ne tikai savus intereses pēc, bet sniegt arī pacientam visu vajadzīgo palīdzību. Tas attiec uz jautājumu par medikamentiem. Tad viens medikaments ir zināms, par to arī ir runāts mūsu veselības ministrijā un ir plānots neliels iepirkums, bet tas medikaments ir domāts tikai ļoti specifiskos gadījumos. Tas medikaments nav labi, vēl nav labi tajā ziņā, nav pietiekami pētīts uz cilvēkiem, tas ir in vitro un uz dzīvniekiem pētīts. Bet tas bez šaubām dod zināmas cerības nākotnē, ka varētu būt vēl citi. Bet ir arī zināms no speciālistiem, ka pirmajās dienās ievadīta vakcīna, tagad ir zināms, tie īsto baku vakcīna, bet tāda modernizēta un arī ir izstrādāta arī šīm bakām, nezinu, kā tur ar to pielietojumu vēl būs, bet ļoti īpašos gadījumos, kurus parasti nosaka ārstu konsilijas, var arī novērst risku grupas pacientam tālāk smagu baku gaitas attīstību. Parasti tie varētu būt imūnsupresēti pacienti, kuriem praktiski visas infekcijas ir noritošas ar draudiem. Vēlreiz gribu teikt, ka pagaidām pēc literatūras datiem vairumā gadījumā tā ir pašlimitējoša slimība. Paldies. Mums ir viens jautājums čatā par to, došu vienu slimību profilaks un kontrols centrum Jurijam. Vai ir iespējams precizēt, kurā no Latvijas reģioniem slimnieks mums? Jā, paldies par jautājumu, bet varbūt es sakumu arī papildināšu mazliet iepriekš teiktu par profesoras. Man liekas, ka dotajā brīdī pārsvarā visi šie gadījumi, kas bija paziņoti, patiešām norit pietikami viegli. Un galvena problēma, ar kuru sastupas par šeit pacienti, varētu būt kā mokoša nieze. Un te ir svarīgi saprast, ka nieze varētu būt pēc tam šim bujiem var pieminoties sekundāra infekcija bakteriāla. Un varētu būt sastrutojumi, un tas ir dotajā brīdī varētu būt galvenais. Un navas gadījumi nav registrēti, neviens navas gadījums nav registrēts. Un runājot par otru jautājumu par Latvijas reģionu, mēs tomēr cenšamies dotajā brīdī ievērot visādo privātumu un sensitivitāti, jo tam nav nozīmes, jo kontaktpersonas ir faktiski ir zināmas un
citiem Latvijas iedzīvotājiem, jo tajā brīdī nav nekāda apdraudējuma. Paldies. Iespēju uzdot jautājumu Karīnai Eglienai, LSM. Labdien, nu būs jautājums par Voščikovu kungam. Sakiet, bet vai ir iespējams atklāt, no kurā valstī notika inficēšanās? Mēs arī neuzskatām, ka pašreiz tas būtu svarīgs tieši Latvijas iedzīvotājiem. Infekcija nav no Afrikas, bet Eiropas Savienība. Paldies. Iespēju uzdot jautājumu Katrīnai Karzubovai, TV3. Paldies. Man precizējoši tātad par šo inficēšanās iespēju. Saprotu, ka vienīgais veids, kā var līdz cilvēku inficēties ar to saslimšanu, ir cieši ādas kontakts. Vai tas ir vienīgais un vai tas ir tiešām nu, tik cieši kā teiksim, seksuāla attiecība ceļā vai tomēr, ja man teiksim, ģimenes loceklis ir saslims ar šo infekciju, vai man jau būtu pamats teiksim, satraukties. Paldies. Pašreiz ir dati liecina, ka seksuālais kontakts ir vislielākā atklāta gadījumā iemesls, tāpēc nu, tas ir skaidrs, un šeit ir jābūt ļoti uzmanīgiem, jo tradicionālā aizsardzība pret seksuālu transmisīvām slimībām, kad mēs nu, visi zinām, no prezervatīva lietošana šajā gadījumā varētu nepalīdzēt, tāpēc, ka tur ir uz ādas ne tikai, nu, vairākas vietas varētu būt šie pūstieši, kuri satur ļoti lielā apjomā. Vīrusu, tātad kontakts āda pret ādu ir vadoši dotajā brīdī izskatās, bet neizmirsīsim, ka ir stāsts par piļienu infekciju. Šeit nav tā kā īsti gaisa piļiena infekcija, kā bija ar covidu, tad šī slimība nevar, nu teiksim, ar sīkiem piļieniem parvietoties ļoti tālu no cilvēka, bet lielie piļieni kaut kāda metra distance, un ja mēs ilgi runājam, tomēr varētu saturēt, tāpēc, ka ādas, ļoti ādas bojumi varētu būt arī mūtē, un šis vīrus arī izdevās ar, nu, ar siekalām, ko mēs, kad mēs runājam, klēpojam, tad šis šāda veida inficēšana ir arī iespējama, bet vēlreiz uzversim, ka tur ir nepieciešama patiešām diezgan ilgstoši vairāk nekā 8 stundas, ka jau raksta ICDC kontakts, teiksim, birojas darbiniekiem, sežot viens preti otrajam cilvēkam. Vēl mums vajadzētu saprast, ka visi bioloģiskie šķidrumi slimniekam satur šo vīrusu. Kāda daudzumā atkarība no slimības stādijas, tāpēc par donoriem nevarētu būt nekāda gadījuma arī kontaktpersonas 21 dienu, kam notiek novērošanā. Un vēl ir aprakstīti, Afrika bija aprakstīti gadījumi, kad bērns ir inficējies no mātes, šo mēs saucam par vertikālu transmisijas ceļu, kad māte caur placentu inficē augli, un daži gadījumi šādi ir aprakstīti, un tā ir pašreiz liela, ka bīstamība varētu būt, ja gadīsies, kā cilvēks ir kontakta dzīvo, piemēram, ar grūtniece, te ir jābūt īpašai uzmanībai, tāpēc mēs arī identificējam īpašas riska grupas, un īpašas riska grupas ir zidaini, grūtnieces un cilvēki ar ļoti novainātu imunsistēmu, kad slimība varētu norītēt smagāk. Šoreiz ir divi vīrusa paveidi, viens ir raksturīgs sauc par Rietumāfrikas un otrs Centrālāfrikas. Rietumāfrikas ir daudz vieglāk izpaužas kliniski, un tas ir arī to, ko mēs arī dotajā brīdī redzam, bet sakarā ar to, ka varētu būt izņemumu gadījumā inficētas veselības riska grupas cilvēki, tad nu, tomēr aprakstīta Afrika, aprakstīta mirstība pie šī celmā bija 3%, bet mirstība nebija konstatēta līdz šim citas valstis ārpus Afrikas, un minētais profesors, minētais uzvismojums Amerika, Amerika 2003. Gada, kad saslīmā apmēram 80 cilvēki, kuri inficējas no eksportētiem grauziem, nu, mai dzīvniekiem, kuri bija iepirkti zoo veikalos. Toreiz arī nebija smagie gadījumi, toreiz arī nebija tā kā kaut kādas komplikācijas, un ļoti interesanti bija tas, ka izdevās toreiz nepieļaut pat mājas perekļos ģimenes tālāko
infekcijas izplatīšanos. Visi gadījumi tur izbies saistīt ar tiešu kontaktu ar nopirktiem dzīvniekiem. Tas ir vēl viens tāds zināms izveicinājums. Mēs esam vienojušies ar pārtikas un veterināru dienestu, ja gadījumā cilvēku dzīvokli, kur viņš dzīvo, ja viņš saslimis, būs arī maidzīvnieki, tad šajā gadījumā pārtikas veterināra dienesta, veterināra ārsti būs atbildīgi par šo dzīvnieku veselības, teiksim, novērošanu, arī karantinēšanu pārsvarā mājas apstākļos, un arī cilvēkiem būs arī sniegtas rekomendācijas, kā šādas gadījumos pareizi rīkoties. Tātad izplatīšanas ceļi ir, dotajā brīdī mēs redzam, ka tomēr ir diezgan cieši kontakts un pārsvarā seksuālais kontakts, gaisa pidienu kontakts ar nelielu attālumu cilvēkiem atradoties un ilgstoši atradoties kopā, runājot piemēram, un vēl bioloģiskie šķidrumi, kā donori un tad arī no mātes bērnam, kas ir ļoti, ļoti reti, bet teoretiski ir iespējams. Paldies! Paldies! Izskatās, ka šobrīd mēs esam atbildējuši uz visiem mediju jautājumiem. Paldies ekspertiem, paldies medijiem par interesi, paldies skatītājiem un uz tikšanos citā reizē mēs turpināsim jūs informēt. Visu labu!